Esiet sveicināti, labvakar, jeb labdien, mans vārds Māris Zanders. Uzreiz piesaku viesus, tas ir tātad Edgars Jaunups, atvainojos, tas ir Kaspars Ostens. Beigsmiegli sanāca. Paldies, Jurek, labi, viskārtībā. Man ir ļoti jauki viesi. Teikumā redījums vai analītisks redījums? Sākās. Analītisks. Analītisks humora redījums. Lai kā arī būtu tieši otrādāk ļoti labi, ka mēs esam pamainījuši sastāvu. Filozofs Kaspars Ostens, reklāmas... Es ne... Biec. A, biec? Lai būtu reklāmas biec. Ērīgs Stendzernieks. Ir tā sanācis, ka politikas it kā ir diezgan maz, bet pat mēs šovakar parunāsim par tādām lietām, ka nu, Latvijai nu, tagad viss ir veiksmīgi pienācis tas brīdis, ka ir sācies gan Praida nedēļa, gan... Politiskā elite ar lielu mocīšanu, bet tomēr saka, ka kaut kādi bēgļi jāuzņem būs, nu pēc tam, kad viņiem bija teikuši, ka nē, mēs neko. Izsakot, ir visādas tādas lietas, kas vairāk attiecās varbūt uz mūsu, nezinu, vērtībām, par to, kā mēs uzturām pasauli, nu un par to arī šovakar parunāsim. Protams, labākais popkultūras tradīcijas jāsāk ir ar Pride, jo cilvēki sāks pārgriezt. To, nu, kanāls, jo nu, kas varbūt interesantāks kā parunāt par Praidu visu nedēļu un tā. Es vienkārši, lai jūs iesildītos, lai jums būtu arī jautrāk, man visiem būtu jautrāk. Es gribu parādīt vienu fragmentu, proti parasti, tad, kad tagad tuvojās Latvijā Praids, viss bija visādi fotoreportāži par to, ka, kā mums te gājas iepriekšējos gados, kā mums te ir kliet, bļauts un tā joprojām. Un tas mēģināju atrast, kā iet citās valstīs, un es apzināti izvēlējos nevis, teiksim, Gruziju vai Serbiju, nu, kur tā kā varētu pieļaut, ka tur nāk vīri un kaujās, ja? Bet demokrātijas citadeli, Parīzi, Mīlas, Lielvalsti un tā joprojām. Uzreiz gan jāsaka, ka tas nav skats no Praida vai pret sadursmi ar Praidu un pret Praidu cilvēkiem, bet tā ir skats no tā, kā uzvedās anti-geju aktīvisti vai anti-praidisti vispār. Parīzē. Nu, es teikšu, kā ir, iet viņiem jautri. Parādam un tad turpinam. Es nedzinu skaņu. Vas-y, monte ta tête un peu, là. Fais voir ta gueule, là, le rebelle, là. Hein, la France. Fais-moi le malin, maintenant. Fais-moi le malin, tiens. Allez, vas-y. Et encore, t'as de la chance d'être loin, parce que tu t'as passé à moins quart d'heure. Non, tu fais ça en jetant de la télé. Ah ouais, ouais. Kaut kā tā iesākās demonstrācija ar ģimenes vērtību aizstāvēšanu, beidzās ar to. Nu, bet... kā jau kārtīgā ģimenē, vai ne? Ā, tā versība. Nē, bet lai kā arī būtu... Sitā tad mīli. Sitā tad... Es jūtu, ka te kaut kā man te saturētu diskursu šodien nesanāk. Diskursu šodien būs. Šodien būs garām. Lai kā arī... Izplūdes. Izplūdes. Nē, es vienkārši domāju par to, nu, tātad demokrātiski valsts Francija. Nu, tad, kāpēc tādas kaislības? Nu, kāpēc šis jautājums izraisa tik mežonīgas kaislības? Salīdzinot, kurām mēs esam vēl...
viedokļi? Stendzinieki, tu esi vecākais no mums mājās. Diez vai, var būt. Cik tev gadu? Davai noskaidrosim personīgi. 4. Nu, cīkais. Cik prēdos tu esi piesnīgs? 48. 48, 45, 44, cīkais. Jā. Stendzinieki. Kāpēc jūs tā nemīlat, Stendzinieki kungs? Kāpēc tāds kaislīgs? Demokrātija, nu. Kāpēc jūs tā nemīlat demokrātiju? Tieši tāpēc, kad demokrātija nāk ar saviem blakus efektiem, tiesībām protestēt un protestēt pret protestiem. Es vēl neesmu pārliecināts, kurā gājienā es tur būtu labāk sevi atradis. Tur arī nav nekāds prieks tikt sašņorētam un ievilktam varavīksnes krāsas busiņā. Tas viss beidzās ar vienu to pašu. Busiņš ir viens, tikai sasiena, viņa novēja. Nu, krāsa. Kaspar, es tam pavadošu arī. Kāds bija jautājums? Okay. Nu, jā, ne, par demokrātiju. Nu, es domāju, nolaist vaiku, vai ne, sabiedrībai. Futbola čempionāti, dažādi masi pasākumi, nu, ko vairāk. Nē, jo, bet vienīgi man, kas tas, ko Stendža ierunājās, man ieindriģēja, tas, tu saki, tu man nezini, kur tu varbūt labāk justos, nu, tas, es varbūt, ka tur bija ironija, bet tu vispār uzskati, ka ir sabiedriski aktīvam cilvēkam, uz viņu tas attiecās, vienalga vai viena puse vai otra puse, ir kaut kā jāpiedalās pasākumā, nu, vienalga vienā vai otrā pusē. Nu, manā pasaulē tā ir dzīves stadija vai nu, kaut kāds posms, savs laiks tur aizdedzināt mašīnu pagalmā, savs laiks tur iemest ķeblīti stiklā un tur protestēt pret tur vai par kaut ko. Nu, savs laiks gudri muldēt virtuvē. Yeah. Tur nebija pārāk daudz vīru ar sirmām vai kailām aiz vecuma galvām. Ja, nu, pārsvarā jaunieši, kur paši viegli sakacinās, kurus viegli sakacināt. Nu, La Revolucion vai kā viņa? Marianas gaiva. Es atceros pirms kādiem gadiem, 37, Sabilē bija tāds gadījums, ka kaut kā visi latvieši vīrieši iesaistījās lielā cīņā ar čigānu tautības vīriešiem. Nezinu, cik sētas novārdīja, lai mietas dabūtu, un tas bija tāda gadsimta kauja, kur čigāni tika pārdzīti pāri upei. Nu, abavai, jā. Un pēc tā laika iestājās diezgan liels miers, nezinu, droši vien joprojām vēl iet, jā. Es gan tad, nu, neieņēmu nevienu pusi, jā. Tu varētu būt nedaudz mazniņš. Es biju arī pārāk, bet nu varētu atrast arī savu, kuros viņu pielikt. Koslīgais rostais. Nekas nav aizmirsts. Jā. Nē, nu, labi. Bet varbūt tās kaut kādas tādas lietas, ja, kas, nu, ir kaut kādas tādas, kas iekšā izaug, ja un viņš kaut kā uzsprākst. Bet piekrīt, kad ar katru paudzes paliek sīkāk. Man tēvs saka, kā mēs tos vāciešus trencām no Kurzemes katla, kā mēs čigāns pāri upītēji. Jā, nu ko mani sīk, kā mēs SMS-us sūtījām niknus. Jā, vai trīts ļašaļos. Nu, ok, bet īsti... Viņš ir savaldījuši mūs, jāsaka. Nu, lielais kapitālisms ir uzlīdz mums iemaugt, faktiski tā. O, ja lielais komunisms. Nē, mums jau ir viss iespējas jau parādīt, jo praidu nedēļu tikai sākusies. Vai sakurināt, faļies, ko mediju gaida, vai kurināt maču, vai ne? Un... Oi, lai kā arī būtu, es tieši tāpēc gribēju jautāt pēc spriežu, jo es nezinu, cik jūs sekojat presē, masu medijiem plašā nozīmē, bet noteikti tikai jūs... Tikai taviem rakstiem. Jā. Paldies. Es zinu, ka tu esi gudrs cilvēks, bet, nu, ka tu izvēlies pareizo. Bet... es neesmu pārliecināts tagad. Jā. Izsakot, es nezinu, vai esat pasakojuši līdz, nu, visi tur tas sākušās publikācijas, kas nu būs šī Praida nedēļa, un es atvainojos, ja es neprecīzi nosaucu, tā nav laikam Praida nedēļa, bet nu kaut kā tam līdzīgi. Un par to tiek rakstīts. Jums ir sajūta, kā Latvijas sabiedrība to uztver, vai kā ir mainījusies attieksme, vai ir kaut ko mainījis savukārt tas, ka ir bijis kaut starposms, ka laikam nekas nebija tāds, ja? Un tagad savukārt tas būs visas Eiropas, es gribu atgādināt, ka... Prezidentūras ietveros. Prezidentūras ietveros, tur laikam nedrīkst tā saistīt, bet nu, tas būs tāds riktīgs Eiropas tusiņš, ja? Nu, kāds jums ir sajūta, kas mums te būs? Daudz skaistu puišu uz ielām. Labi. Meitenes arī. Tā. Bet... Varbūt arī var tās krāsainās tos dūmus, un tas noise tipu mūzika, tā man patika. Bet agresijas līmenis? Ja būs tikai latvieši, es domāju, nebūs liels, mēs tomēr nemākam vairs tā, jo... Mums tā agresīva formāli. Nu, formāli apgāžu vienu pašvaldības busiņu, tad ieiet vēsturē, nu, tur nozoga šņabi. Pa, jūs neesat atcimzot, neesat neatcerieties to skatus, kas tur gāja iepriekšējos praidot, cik gāja jautri.
Nu, labi, okay. Tā, tā nenovērtē. Nu, tā, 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 tā tur negāja. Tā tur negāja. Bet, jebkurā gadījumā, jūs drusku ievilkāt to, to skaidrojumu, nu tā, ka vienkārši katrā paudzē, itsevišķi tie jauni cilvēki, viņiem vajag izdauzīties, zinām mērā, pret kaut ko protestēt. Es akceptēju to, šo versiju, bet, jebkurā gadījumā, es vienkārši domāju, kāpēc ir tas, ka kaut kāds bioloģiska lieta tiek uztverta tik ļoti svarīgi. Jo, nu, kā tu pasaki, es nezinu. Kāpēc man ir, piemēram, diezgan tāda vispār nekāda neitrāla attieksme. A kāds, protams, sakars ar bioloģiju? Ne, tādā nozīmē, nu kāds sakars cilvēka, nu vai, vai cilvēka seksualitāte ir tik būtiska vispār. Es saprastu, ja būtu baigā kaušanās, piemēram, starp cilvēkiem, kur uzskata, ka ir jāapstādina dabas piesārņošana, un tiem, kuriem uzskatīja, ka nav jāapstādina, tāpēc, ka tas ir, nu, ļoti būtisks jautājums. Ja? Mm. A, ko te plēsties par to? Nu, kurš kā ir orientēts? Es nespēju, kāpēc tāds cepiens tomēr? Tas ir kaut kas tāds būtisks? Seksualitāte tur nav pašā nesvarīgo lietu saraksta. Nu, tom, es domāju, ka tur ir diezgan spēcīgas sviras. Varbūt vārdā nenosauktas, bet tur man ir aizdomas, ka aiz pasaules lielākām ziepēm un lielākām veiksmēm stāv. Kāds, kurš ir gribējis tur kādai meitenei pierādīt, kad es varu izkāpt uz mēnesi, vai varu iekarot Krieviju, vai tur, nezinu, apceļot zemeslodai 80 dienās, vai iespraust karodziņu Ziemeļpolā, tur nenovērtē pa zemu. Nē, tu esi tikai sarbēl, bet godīs, ka nu, kāda viņam daļa, ja viņam visi kārtībā ar tām meitenēm, nu kāda viņam daļa, ka tur citiem džekiem labāk patiek džeki, vai, vai kaut kas tu līdzīgs, nu tu nu gan liela nelaime. Bet nu labi. Es vienkārši domāju par šo nedēļu, runājot par šo Rīgā pasākumu, tas, kas man mazliet biedē, ir tas, ka ir ļoti dažādi tie pasākumi. Jo agrāk bija tā, nu gan izvējas atvainojas pa cinismu. Nu, Vermanītī tad nu, tur nu, tad apsargāja, nu, tad tur viens uz otru varbūt arī pakliedz, pēc kaut nu, vienu pusi pakliedz, otru pusi kaut ko atkliedz pretī. Bet tagad paskatoties, cik daudzās vietās pasākumi notiks, cikam ir teikt, visur policistus blakus nenoliks. Ka mākslas dienas kādreiz. Nu jā, un tad visur blakus policistu nenoliks. Un tad es vienkārši domāju, gan ja kaut kāds nu, vārdu varbūt pārmaiņas būs, un tad atkal varēs teikt, ka, nu jā, mums tiem visu laiku saka, vai nu Krievi izmanto šo pasākumu savās interesēs. Un tad vienalga, tad Rietumi izmantos pasākumu savās interesēs, sakot, ka latvieši neiecietīgi tauta. Nu, nezinu, kāds jūs... Sudāna izmantos to savās interesēs noteikti. Līdz Sudāna vai mēs vietās tiksim? Jā, bet īsti sakot, lai mēs tiktu, jo jūs baigi labi mētājat asprātības, tas ir, protams, ir ģeniāls, vienkārši mēģināt saprast to jūsu to sajūtu, kāpēc ir šis jautājums joprojām tik aktuāls, un kā jau mēs redzējām pat Parīzē, tas noved līdz tādam sāsnājumam. Nu, cilvēki traki pēc būtības, un, nu, daudz, es skatos futbolu, man nav skaidrs, kāpēc jāsit zobi un jāgāž mašīnas, jādemolē stadionu, nu, tad ir kā praici daudz, nu vismaz krāsaināks daudz, nu tur ir kaut kāds nu lielāks iemesls, nu vismaz lielāks rokenrols, ja, bet kaut kādi pieauguši vīrieši, kas dzenās pakaļ apaļam priekšmetam pa laukumu, ja, tur nu labi taisnība. Bet ja mēs tikām līdz Rietumu Sudānai, pēc kā līdz Sudānai. Nu līdz Rietumu Sudānai arī savā ziņā, ja. Tad iekšējā Sudānai. Iekšējā Sudānai. Tad ja mēs tad ir mums zināms, tad spriedzi dod tas, ka ir šie cilvēka citādāko seksuālu orientāciju, tad, protams, ir arī diezgan nenoliedzami, ka Latvijas sabiedrībā diezgan grūti uztver cilvēks ar cits reliģijas piederību, ja tā nav nu, kristietībā ar citu ādas krāsu un tā jau projām. Un, lai es atgādinātu to kontekstu, tad visu laiku tā Latvijas tēze bija tāda, ka mēs nepieņemsim šo piedāvājumu vai, teiksim, lūgumu par kaut kādām bēgļu kvotām. Ka mēs par solidaritāti, bet nu tad ir beidzot izpļaus tas burbulis, ka solidaritāte nozīmē, ka arī ka kaut kas tomēr pašiem būs jāuzņem. Nu, te, protams, sākās bezjēdzīga žonglēšana, vai 50 ir daudz vai maz, vai 200 ir daudz vai maz. Bet runājot par šīm bažām un par to, kā mēs viens uz otru kliedzam, es gribu palūgt vēl vienu video, viņš nav īsti korekts, tāpēc, ka tas ir no Londonas, jo Londona, protams, ir ļoti specifisks, maigi sakoties, iestādījums. Nevēl saka Londonistāni, ja. Bet nu, tas, kā abas puses šajā gadījumā musulmaņi un Baltie ar neslēptu mīlestību viens pret otru izturās, es baigi negribētu kaut ko tādu redzēt Rīgā. Ja var parādam. Come on, spray by your benefit. This is great.
religion in the world. Wake yourselves up from your degenerate lifestyle. Pat visnotaļ savaldīgais, kā sacīt, ciniskais Rolšteins. Es neesmu ciniskais. Nu, labi, tu citiem pasakot. Romantiskais. Romantiskais. Nē, es vienkārši, jūs arī, džentlmeņi, esat gana daudz braukājuši. Un kaušies savam guļam. Kaušies, kā jau mēs noskaidrojām pirms tam. Jā. Es vienkārši domāju, tas ir kaut kāds, tiksim, britu fenomens, un mums tas tā kā šāds līmenis nekad nedraud. Nu, es saprotu, ka tur ir kaut kāds jautājums par daudzumu imigrantu un tādiem projām. Tas ir tas, ka viņiem tas ir 10 gadēs bijis neatrisināts jautājums, un tāpēc viņi tā iet pa gaisu. Ja tas īstenībā ir diezgan visur redzams, ka sadurās šīs divas kultūras vai dažādas izcelsmes, un tikai lamājās varbūt dažādās valodās, tiksim, nu, franču, angļu vai vāciešu. Kā jums liekas? Nu, ko tu gribi? Es domāju, ka kopš kaut vai jauna masa koncepta, ja? Mm-hmm. Un viņu marketinga jaudz, kas tajā tik ieguldīt. Tik tu paskaidrot cilvēkiem. Nu, es domāju, kaut vai savulaik Amerikas proponēto Buša valdības, vai, nu, kā to nosaukt, Amerikas tā laika politikas, teiksim, pasaules iedalījumi, ja, labajos un sliktajos, jā. Un, mm-hmm. Tās lietas kaut kā tiek vienkāršotas līdz melns un balts, jā, un rezultāts ir, es domāju, arī tas, ja tas kaut kā tiek aktualizējies ar tādu jaudi, ja, mm-hmm. kā Coca-Cola, ja, mēram, vēl jaudīgāk, ja, ar visu šo, ar eventiem, ar kariem, reķetēm, jā, un, nu, šajā jā. Gadījumā viņš ir burtiski reducēts līdz melns un balts. Tas ir literārs. Derik, kā tev ir ar šo visu stāstu? Jo tu arī īstenībā, lai kā tu mētā tādu franču intelektuālu neizdevušo 68. Gada, es domāju, ka tu stipri seko līdz īstenībā visādām lietām, tikai izliecies, ka neseko. Un šī debata par šiem bēgļiem un tā, nu... Nu, latvieši jau ir pietiekami daudz, kur uzņemti. Tad, kad ir bijušas ziepes, viņi arī nav uzņemti un ir daudzkārt nodoti un nograndēti savās piepūšamajās vai cietajās laivās. Bet ir arī daudz, kur uzņemti. Un iekšēji es piekrītu, ka kara dzīti bēgļi, ir cilvēki, kurus mēs paši iespējams esam izbumbojuši no mājām, vai nu viņus kāds cits ir izsvēpējis. Viņiem būtu jāsniedz palīdzīga roka. Es neesmu veicis pietiekoši dziļu analīzi, vai gadījumā tajās laivās nesēž arī ļaudis, kuriem nav nekāda sakara ar šo kara zonu, kur vienkārši pārceļās uz kontinentu, kur viņus gaida lielāka labklājība, labāka sociālā sistēma, tur lielākas iespējas un tā. Nu, man ir aizdomas, ka tā galīgi tīri un visus zem tādiem fiziskas nelaimes dzīt uz bēgļu birkas nevar nemaz pabāst. Tur ir grūti nošķirt bēgļus no imigrantiem, jo tas ir 20 lietas. Jā. Okay. Bet kas ir jūs skatījumā šī Latvijas, nu jāsaka, tā varbūt tā iekšpolitiskā līmeņa debata, jo no malas drusku izskatās tā kā tad jocīgi. Nu strikti runājot, nu baigais šī 200 vai 50, jā, bet tāpēc ka tas nav tik liela tā šī. Droši vien sapinušies kaut kādā savā retorikā, ja. Nu, baidoties sakot jā, un saprotot, ka nē, nav pieklājīgi. Tad, respektīvi, tā kā mums teica, ka 200, tad paņemsim kaut ko mazāk. Nu, tur kaut kas, jā, tur kaut kā sāk džonglēt, jā. Tā viņš smieklīgi izklausās. Vēgā sanās 350, nu, kur? Kaut kā druski jau samisējās. Jā, jā. Nē, bet es vienkārši domāju, jo tas, kas ir izskanējis no politiķa puses, kāpēc mēs tā varbūt tā kā tik atturīgi pret šo jautājumu izturamies. Kad mums nav infrastruktūras. Nu, kas ir patiesība, bet tas ir galvenais. Cik daudz tukšas mājas Rīgā, piemēram. Rolšteini, tu neaizies līdz mājām šitā turpidot. Nē, bet tu saprati. Cik tur ir tas šis iemesls, ja tur īstenībā ir citi iemesli, kāpēc mēs tā cenšamies šo problēmu pavilkt garajā vai vispār kaut kā paslaucīt apakšā?
Kā jums šķiet? Domāju, tā ir no vienas puses arī tāda bezgalīga problēma, jo cilvēki ir laivās, slīkst un iet bojā. Ja, un te jābūt tādam drosmīgam, izlēmīgam politiķim, lai formulētu savu attieksmi. Ņemot vērā arī to sarežģīto, nu, kā lai saka, Ērika aprakstīto dažādību šo bēgļos. Ja, bet mēs teikt. Sakam, mēs aizsūtīsim un tad mēs sakam, kā parasti jau laist kaut kādā, kā to sauc? Nu? Kā to sauc? Mīkstajā, jā. Baltiešu valodi ir bagāta valoda. Jā, kā to sauc? Nu, klasiski, lai tā kaut kā... Nomuļāt to visiem, nevis skaidri. Es no kāda politiķa dzirdēju skaidru, precīzi, tāpēc es, tāpēc jā es vai ne, prasu. Un jā. Argumenti. Jā. Es esmu dzirdēju no ekspertiem visapkārt. Ok, Eriks sabriedis viņš tā. Nobrīd, jā. Neizlēmība, viņa ir tikai smarža gaisā, viņa ir jūtama pa gabalu. Ja kāds ir ar cietu seju, ka baira vīķa ir tā, kādam patīk, nepatīk, teikt ar līvi, jā, nu, tad jā, negribat krievus, būs somālieši, jā, nu, bet, lūk, skaidra pozīcija, jā. Nu, tad ir daudz maz skaidrs, uz ko atspērties, bet, ja tu jūti to baiļu un neizlēmības smaržu no saimas vai ministru kabineta, tad arī sabiedrībā jo rodās sajūta, ka neviens nav īsti skaidrībā, kā jābūt, un nevienam īsti negribās. Es taču drīkst drusciņu vairāk negribēt par valdību, ja? Kaut ko. Bet vienīgi, nu, tomēr paliek tas jautājums, cik Latvijas, mēs varam daudz ironizēt par politiķu neizlēmību, cik tiešām sabiedrība ir gatava, jo nu, mēs neesam baigi pieraduši pie cilvēkiem ar atšķirīgu dzīvesveidu. Bet kāpēc tu domā, ka tu visu laiku saki tā, it kā, tā, ka Latvijas sabiedrība būtu tāda agresīva pret citādo? Es nezinu, es domāju, ka krietni vien mierīgāk nekā Frančijas sabiedrība vai tā paša Anglija, Londona, ko tur es domāju, mēs ļoti, esam ļoti tālu no lielākajiem rasistiem, tad tomēr es sen neesmu redzējis nevienu ar notetovētu seju, skūtu galvu ar ķēdēm, tur vazājamies apkārt un daudzam kādu, kas ir mazliet iesauļots. Republikānisms tīrā veidā te neiet cauri. Nē, es jau nekādā gadījumā negribu karināt Latvijas sabiedrībai birku. Es domāju, nekas nebūs. Es domāju, ka mēs neesam pieraduši pie tā, saprot? A, vat pieradīsim. Ko nu nevar pārmest Latvijas sabiedrībai? Spēju pierast pie jebkā. To nu mums nevajag mācīt. Iespējams, no tā arī tās bažas auga, ka tik daudz dažādu krāsu zābaku tai pāri staigājuši, nu, ka negribas tikai vēl vienas, bet, nu, ja jau baigi vajadzēs, tad jau piecietīsim. Man šķiet tā. Bet tas vienīgi izklausās drusku bēdīgi, ka mēs kaut kā pielāgojamies, nu, tādā nozīmē. Nu, mēs tā kā... Lai priecīgi ļoti mēs esam. Kāpēc? Nu, tu teici bēdīgi, ka mēs pildu, varbūt tieši priecīgi. Uzņemam, draudzīgi, goda lieta, viesis. Nu. Bet nu, kā tad te kaut kas ir priecīgi izskatīt? Nē, es tikai tā... šo studiju. Nē, jo jūs tā ievilkāt, tad... Kas ar studiju piedod? Man lēni pieliec, kas tev pa studiju? Kas tev nepatiks tikai? Tas saka ēri. Saka ēri, ja tev kāds pretendīs. Nē, jūs tā ievilkāt tā, ka nu, mēs esam pielāgojušies dažādām situācijām, gan jau pielāgosimies vēl dažām, jā. Bet tas ir slikts arguments. Tas, nē. Ka mēs nevis tā kā tāpēc, ka mēs to gribētu, ja, un tā, bet tāpēc, ka, piemēram, nu jā, nu Eiropa tā teica. Nē, nu saprot, ko tu Māri, tev jau vai man vai Ērikam viens jau neprasa, vai mēs gribam, mums ir vēlēti, deleģēti mūsu kaut kur šitie. Valdību un tam līdzīgi, un tad viņi tagad redzi kaut kā tur stālocās, ja? Jo vienkārši džentlmeņi neaizmirsiet to, ka varētu teikt, nu, latvieši kā parasti tur izpildās, bet Igaunijā un Lietuvā tā pretestība ir tieši tāda pati, un Igaunijā tādā nozīmē, tur viņi ir tik it kā moderni, ka traks var palikt. Lūk, paskatīsimies, ja Latvijas sabiedrība bija spējīga norīt budžeta konsolidāciju, ja? Jā. Kas... Desmitā daļa no tā neiziet cauri nevienā Eiropas valstī. Nu, man ir aizdomas, tur par algas nepalielināšanu deg svilina mašīnas, nevis par nogriešanos pusi. Ja? Es domāju, ka tie 700 vai 300 vai 30, cik nu viņi beigās tur būs, nekāda atombumba neuztaisīs. Nē, dievdēļ, kā jau es esmu daudzkārt teicis, mums nav vienam otru jāpārliecina. Šo mēs akceptējam, lai brauc šurp, vienmēr sakot, vai ne? Pareizi tāds viedoklis. Es izmantoju iespēju... Viņi tur svārstās kaut kur augšā. Es izmantoju iespēju, gļēvulīgi paklusēt. Mēs atgriezīsimies pēc reklāmas pauzes, runāsim pa Lembergu, Bērziņu, Vējoni, Krievijas militāristiem un tā joprojām.
Atgādināšu, kas par Rolfsteins. Kas manā dikcijā šodien? Kaspars Rolfsteins un Eriks Stendzinieks. Protams, interesantākais, kā vienmēr noteikti, kad ir reklāmas pauze, tad jau visi gudri. Tātad Stendži bija gatavs būt pirmais notiesātais Latvijā par seksismu, jā? Jā. To ierakstu šito piefiksējumu. Un ko mēs vēl liet secinājām, ka mēs... Tu vari darīt, ja katru, sabiedrībā katrs trešais ir gatavs uzrakstīt, ieteikt. Nē, un tad mēs vēl secinājām, un tad mēs vēl secinājām, ka laikam Latvijā, kas šarijā atzinām mērā rietumu sabiedrībā ir iestājies. Jā, ja tev var sodīt par jokiem, tad izteikt radikālā islāma valsts pazīme. Nu labi. Jā, par Pride gejiem un tā un bēgļiem tikām skaidrībā, galgalā par iekšpolitiku arī jāparunā. Aizvadītā nedēļā satikās divi cilvēki, kas viens otru labi pazīst. Viens ir Raimonds Vējons, tas, kurš būs mūsu prezidents, un Andris Bedziņš, tas, kurš mums ir un vēl kādu laiku būs, nu, sarokojās. Uzreiz saka, tur nekas divi fragmenti, tur neko negrib apcelties. Vienkārši pirmajā fragmentā redzams, ka aizsardzības ministrs un savukārt jaunais, jaunievēlētais valsts prezidents Vējoņa kungs nevar noliekt, ka viņam, zinām, humora izjūta, jo viņš pasakās Andri Bežiņam par to, ko Andris Bežiņš nekad nav darījis. Proti, tad, kad Vējoņa kungs sāk runāt par to, ka Latvijā jāpalielina ir armija, tad Bežiņš iebilda. Bet tas, protams, neliedz. Tagad, labā prātā, labā noskaņojumā, Vējoņa kungam teikt tā. Vārds jaunievēlētājiem valsts prezidentam Raimondam Vējoņam. Jūsu ekscelence, cienījamie klātesošie, prezidenta kungs, paldies par labajiem vārdiem, bet arī vēlētos pateikt lielu paldies par to atbalstu, ko es esmu saņēmis gan kā aizsardzības ministrs, un manuprāt, jūs esat nelokāmi paudis atbalstu vienmēr Latvijas aizsardzībai, aizsardzības stiprināšanai un mūsu valsts aizsardzības spēju stiprināšanai. Izsakot to, kāds var iegūglēt leta ziņās vai kur viņš tieši pretēji bija. Bet tas nozīmē jauki. Vējons aizmirst visas. Bet tev vienmēr vajag, lai kaut kāds priekš kaut kāda Berzīta pretējais jā. Spēks, jā? Nu jā, jā, viss kārtībā. Savukārt, Bežiņkungs, mūsu prezidents, bija jauks tādā nozīmē šajā īsajā presa konferencē, ka viņš solījās būt ļoti, ļoti aktīvs arī pēc savu pilnvaru noslēguma. Tiesa, viņam ir tas brīnišķīgais talants, nu, ka pateikt vienu, un tas ārējais galīgi nesakrīt ar to, ko viņš saka. Jo šo aktivitāti viņš pieteica tik nenormāli nogurušā izskatā, ka man radās mazliet šaubas, bet, nu, kā teikt par Bērziņu kungu, lai mēs parādām viņu arī. Pilnīgi droši, ka es būšu aktīvs. Šīs te piedāvāja man dažādas iespējas, es, protams, izvērtēšu tad, kad būšu atdevis simboliskās pils atslēgas. Tad arī konkrētāk es būšu izvēlējies un varēšu to pateikt. Bet droši, ka es būšu aktīvs, kur tā joma būs, to mēs redzēsim, jo tā izvēle tiešām liela. Es atvainos labi, ka tika līdz beigām, zini? Nē, bet arī cieņa un respekts nav tāli jāmeklē. Vecais Joda, piemēram, bija apveltīts ar vislielāko spēku visos zvaigžņu karos un runāja viņš tieši tā kā prezidents Bērziņš nekā. Iedod, kas? Joda, tas... Džedais. Džedais. Zvaigžņu karos. Nu labi. Bet tas, ka es arī... Jā, jo man liekas, Bērziņš, jā, kaut kas ir tās, ka viņš maskējās, īstenībā kā novicina, jā, zobeni. Pagad, tas ir... Ne, vēl te Vējons teica, viņu lielais atbalsts, aizsardzības stiprināšanā. Nē, tad tas ir, jūs tagad iesākat to, ko es jums pieklājīgi lūdzu pirms ētera, nu, izteikt savus kaut kādus secinājumus par Bērziņu, kur prezidentūra beidzās, un par Vējonu, tas, tā analīze sāksies tagad ir, jā, vai to zvaigžņu kariem, jau, kurus tur piesaucāt? Jā. Ah. Nu, bet ja vēl kaut ko mēs varam pateikt par Bērziņkumu, kuram tagad būs svētki. Gaidām nākošo sēriju zvaigžņu karu, jo. Un ko mēs no Vējoņkumu varam sagaidīt? Nu, Vējonis vēl apgūs džedai mākslas, man tā šķiet, jo. Bet ir, man liekas, progresējis. Labi. Erik? Vējons ir... Bet jautājums, Vējoņkums ir izdarījis lielu...
lielu lēcienu uz priekšu karjeras un personiskās izaugsmes un tautas atbalsta ziņā. Neviens ārpus, varbūt, nu, Rolšteins drusku zināja, Raimond Vējoņa kunga, es arī drusku zināju, tu varbūt drusku zināji, bet lielākai sabiedrības daļai nebija nejausmas. Nu, tagad mēs zinām, kā viņa suni sauc. Jā, un šī iekarojas simpātijas ar savu pirmo frāzi, kas ir dziļi cilvēcis, kāpēc ne? Labi, izskatās, ka no mums akadēmiskās aprindas sāk šauties nos no šīs potoloģiskās analīzes. Pienāk zvani? Jā, man pienāk zvani, saka, ko jūs tur... Mūba. Aizvāciet visus. Zvērts. Nē, iet visu trīs prop. Nē, bet vienīgais, lai pabeigšu šo tēmu, tas, kas man likās mazliet amizanti, bija šī stīvēšanās ap šo Jūrmalas rezidents tādā nozīmē, bet nevis šī stīvēšanās, bet tas, ka tika uzsvērts, nu kā tad prezidentu apsargās ogras dzīvoklī daudzstāv mājas. Es atvainojos, varētu domāt, ka aizsardzības ministram ir mazāk, teiksim, slepenu sarunu vai kaut kādu, nu, respektīvi, ka viņš ir mazāk aizsargājama persona nekā valsts prezidents. Protams, nu, ir tur kaut kāda atšķirība. Bet es atvainojos, nu, ja jau tas Vējons kaut kā tur tika galās tajā savā ogrē ar to... Atvainojos, vai viņam būs dubultnieki vai nē, kā likums nosaka, mūsu prezidentam ir dubultnieki vai nē. Nezinu, bet par dubultniekiem daļai, zinām, mērā mēs varam parunāt, jo aizvadītā nedēļā arī bija tāds regulārs pasākums, kā Krievijas dienas svinēšana Jūrmalā Krievijas vēstnieka. Ar dubultnieki. Ar dubultnieki. Jā, dubultnieki. Dubultos, taču vēstniecība nav dubultos. Kā to vietu sauc? Buldurās ar bulduriem. Tā, man tagad būs vietas atšķikarējuši madzenes. Krievijas vēstnieki Jūrmalā pieņemšana. Diez vai. Bet tā tad... Tas ir mūžīgais tas, par ko arī jāsaka, ļoti daudz cilvēki tā kā ir dusmīgi par to, ka nu, ievērojam Latvijas politiķi tur apmeklē un tā joprojām. Man atklāt sakot, ir diezgan neitrāla attieksme pret šo pasākumu, tādā nozīmē, ka nu, ja kāds tik vai grib, nu lai viņš bet, tur iet. Bet ja tev aicinātu, tu iet vai neiet? Nē, es neiet. A, kāpēc? Nē, nu man attieksme, bet Krievija ir tāda diezgan, bazaka. Nav laba. Varbūt varētu iet un izskaidrot viņiem savu attieksmi. Jā. Bet es gribēju vienkārši pabeigt domu, bet atklāt sakot, nu šogad taisnība sakot, tiešām, manuprāt, nevajadzēja iet vienkārši netik daudz Ukrainas pēc, bet tāpēc, ka pašā Krievija ir kaut kāds klusais ārprāts darās, ko paši Krievi atzīst. Nu kāda Krievijas diena, kad man liekas tā valsts ir pārvērts, es vēl viņi zinu par ko. Bet es negribu moralizēt, man vienkārši divas bildes no kolēģiem, žurnālistiem. Kur nav neviena, nekā sacīta, Krievijas karoga, neko, bet kas vienkārši mīlīgs. Parasti tā, ka nu, tu nāc ciemos, teiksim, pieņemšanas, nu, tur ir tāda tas cilvēks, kurš ir namatēvs, nu, tad pieņemsim, tu gribi viņu fotografēties, nu, pieņemsim, Kaspars ir namatēvs. Nu, tad mēs ar tevi abi apstājamies apkārt un nofotografējamies. Latvijā, protams, nedaudz savādāk, jo ir daži cilvēki, kur vienmēr ir priekšnieki. Piemēram, ja varam pastīt ar šo bildi. Nu, tu skaidrs, kurš pie kura ir atnāls. Nu, ko nozīmē Krievijas vēstnieks? Jā? Nu, Krievijas vēstnieks ir tā. Galvenais ir Aivars. Nu, ļoti labi. Nē, vajag likt viņus pie vietas. Pareizi. Viņš pat Krievijas vēstniecībā. Stāja. Otra bilde, protams, ir, kā jūs zināt, mūsu politiskā un kā lai saka, biznesa elite kļūst ar vien izsmalcinātāk. Viņi ļoti labi zina, kā ir jāuzvedās un baudījusi ir vissmalkākās mākslas. Tu skaitā progresē arī attiecībās ar pretējo dzimumu, ar pieklājību, jo vecmodīgi, atceraties, nu, ka mēs... Jūsu ekscelences, Ander. Nē, bija arī tā, ka parasti bija tā, ka, ja sievietei jāstāv kājās, tas it kā nav labi, nu, vajag tā kā džekiem piecelties, ja? Nē, tas tā nav. Viņi nevar... Nē. Nu... Var arī sievieti pastāvēt, kamēr mēs ēdam bliņas, ja kāds nezin, tad tas ir... Kažāk, viņai ir tāda klēta, kas varbūt nav, bet kaut kāds tāds materiāls, varbūt to nemaz nedrīkst sēdēt. Ja kāds neatpazīst, tas ir Kargins un Ko, viņa laulātā draudzene, kas ir pilnīgi normāli, sievām jāstāv kājās ir. Jo kā jau mēs nonācām pie secinājuma, šariāts ir iestājies jau. Labi, beidzamā apcelties par šo tēmu. Bet nu laikā arī būtu, jā, nu drusku dīvaini bija, ka joprojām tik daudz sabiedrībā pazīstam cilvēku šo pasākumu apmeklē, jo es varēju saka, nav jālauž krēsli un jāsaka, tur Krievija, tur tur tad. Bet kad tu it kā eji uz tādas valsts pasākumiem, nu labi, nu labi. Bet teiksim, kāds ir, nu, jautājis tiem cilvēkiem? Nu,
ko jūs, nu kā, nu jāpat kādiem visā... argumentiem. Nē, nu, zini, draudzējos, ka... aicinu jau desmito gadu vai... Tas ir viens, un tad ir, nē, un tad ir, teiksim, manuprāt, no tā kā... Personiski esam pazīsti. Jā, un tad tas labāk ir draudzēties nekā strīdēties, nu tādu foršu. Lemberga gadījumā jau tur ir tikai tīri papīri, tomēr... Tranzīts, ienākumi, jā. Tur iedzīvotāji, Nē, pensijas. Jā. Tā. Es nu, iestājos par Ventspilu. Nu, skaidrs, ka viņš ir. Jo, teiksim, tas, ko mēs pārmetam, ja, teiksim, te tagad mūsu šiem te cilvēkiem, kas iet uz vēstniecību dažādiem, varbūt, nolūkiem, bet ko tad, teiksim, tiem franču partijām, kas pieņem nu, naudu atklātā vietā. Ja? Un vispār kopumā jau, nu, tas ir mūsu Latvijā, Krievijā, tas ir, nu, mēs vai nu vairāk esam ar to saskārušies, vai vairāk kaut kā, tā kā bail mums no viņiem. Mm. Eiropā tas noskaņojums. Zini, jo tālāk uz rietumiem, jo kurš tur lielāks ļaundars, ja, vieni vai tie, kas pāri okeānam, ja, tur vēl, tu zini, nevar saprast. Ja. Labi, mēs esam nonākuši vēl pie vienas tēmas, kas iestās ar vairāk nevis ar politiķiem, bet tas, kas mums visiem ir galvā, proti ar bailēm, nu, nu jā, no Krievijas vai no kara. Protams, šī tēma ir nedaudz turpinājums manai un Steņģes iznešanās. Es nezinu, pēc cik raidījumiem tas bija, kad tā, mēs te dalījāmies pārdomās, ko mēs katru darīsim x stundā. Saprat, neizklausījās tas viss labi, bet tas nekās mēs bijām godīgi. Bet tas iemesls, kāpēc es par to gribēju parunāt, ir tas, ka aizvadītajā nedēļā tātad tik publiskot, nu, labi, tur Nielsen tā ir starptautiska, pētījuma kompānija, tad mērījumi par patērētāju noskaņojumu Baltijas valstīs. Patērētāji. Nu, piedodies, labi. Kā ir. Jā, jā. Mūs jau neviens pa cilvēkiem neuzskata. Mēs jau pirmā kārtā mēs esam patērētāji. Jā. Patērētāji grib pirkt ko šoreiz? Nē, un stāsts ir par to, ka ir ārkārtīgi daudz būtiski palielinājies to cilvēku skaits, kuri tātad nobažījušies ir par kara iespēju. Un kas šī tas ir viņiem vest arguments vispār, kā viņi izvēlās savu budžetu menedžēt, savu personīgo. Un tas kāpums, manuprāt, ir abnormāls, atvainojos pa nelatvisku vārdu, nenormāls, nedabisks. Proti, ja pirmā ceturksnī pērn, tad 2014. Gadā Latvijā tad karu kā viena no tādām bažām, par kurām viņi domā, minēja 4% iedzīvotāji, tad šogad jau 32, tas ir, nu Labi, nu, grozi kā grib trešā daļa. Turklāt tā nav tikai kaut kā tāda nu, Latvijas iezīme, bet līdzīgi arī Lietuvā, kur šie cipari pieauguši no 2 līdz 21% un pat augstasinīgajiem igauņiem no 3 līdz 24%. Es domāju, Ēriks to izskaidros tur. Nē, lūdzu. Nē, man nevajag, man līdz raidījuma beigām vajag nu, to dorināt. Pagalīt garāt. Pasakt varīgi kaut ko. Jo cijā, ka zin kā, tur neveikla pauze būs. Tā tu man prasi. Jautājums ir, viņi pērk gatavojoties karam, vai viņi notriedz visu naudu tā, lai zāle neaugla rokā uz letas dejojot, piemēram, ja tas tur nav rakstīts? Tas, diemžēl, nav rakstīts. Tad tev ir grūti, ja? Nu, nav tik vienkārši. Ir droši vien laukos esmu sastapis kolkā pašam mājam. Laukos cilvēki ir vairāk gatavi rakt ierakumus, un ja tu esi kaut kāds, teiksim, Edijs no Aizkrauklas rajona, tur Muldakmens ciema, tad visticamāk iepērts makaronus, klusinātājus un medību atļauju nopērts. Jā. Bet pilsētā, es domāju, ļaudis vairāk rēķinās teorētiski ar to kara iespējamību, viņi varbūt mēģina kaut kur vairāk aizceļot, varbūt gūt kaut kādu pieredzi, nezinu, mazliet pabaudīt dzīvi un netik daudz ar dramatiskām sejām ierakties zemē. Nu. Bet tu domā, tas bija pētījums tieši par patērētāju patēriņu uzvedību? Nē, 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 saprot. Kara priekšo, karā iespējamā es pārformulēju. Vai baiļu pieaugums? Jā, es, jā tieši tā, ka baiļu pieaugums. Jo man likās tā, jo es arī esmu pietiekoši nu, cīnisks tādā nozīmē, ka Es saprotu, ka cilvēks pierod arī pie stresa, un tā, un man tieši liktos, ka nu, tas sākās pagājušajā gadā, ka nu jau lēnā garā, nu tā kā mēs te runājām, cilvēks pierod pie visu to skaitā it sevišķi latvieši. Bet, ja tu skaties, un, tad vajadzēja tās tieši... kara bungas, ja viņi savu bungo un vēl ievēl jaunu prezidentu un bungo tālāk, ja saprotu, tā jau tas ir kaut kāds tāds... Pirmatnējais, ja, teiksim, demons vai kas ir atmodināts. Es domāju, ka
pirms gada, īpaši varbūt pat pirms diviem gadiem, cilvēkiem vārds karš vienkārši nevēlās pār lūpām. Un šodien caur ziņu virsrakstiem, caur mācībām, tur strateģiskiem bumbvedējiem, caur retoriku, mēs esam tā apmuļājuši un pieraduši pie tā vārda, ka viņš it kā veļās bez maz vai dabiski. Tas diezgan biedējoši. Beigās nospiest to biedējoši fenomens. Jā. Nu, labi. Nu, es pievienošos kara bungu kā rībināšanu, jāsaka. Ja? Uzreiz, kad jāsaka, ka tie ir NATO manevri, nevis Krievijas manevri, bet tas skats nav begašība. Nē, nu, tad, nu, tādā ziņā tu jau vienkārši skaties uz tēmu, kā gatavozējos visos iespējams. Ar to es gribu teikt, ka, protams, tas skats šajā gadījumā ir runa par Zviedrijas piekrasti, kas atzīmzot kaut kādās, nu, no ainavas viedokļa diezgan līdzīga Latvijai, nu daļēji. Ja, ja nu, piemēram, piedod, Māri, bet, teiksim, regulāri aiziet ziņas par to akal, kaut kādu lidmašīnu ielidojas mūsu gaisa. Tu varēši tu tas pakomentēt, to es gribu teikt, ka tu parādi to... Es varbūt būtu paziņojuši, esam notriekuši kārtējo, ja, kas ielīda, ja, ne, nu, piemēram, ja, beigās jaunums, ka pildoja tuvāk mums, ja. Ei, bet es gribu teikt, ka tas skats, nu, kā tas izskatās, kaut vai tie ir NATO manevri un tā joprojām, ka tie, kas saka, nu, mūsējie, tas skats, ja tu padomā, ka Latvijas pludmala un piekrastie, tu taču pie kolks varētu būt, Steņš pateiks. Izskatās diezgan neomalīgi, kā tas izskatās, ka kaut kas iebrūk valstī. Nu, ja var to īso problēmu. Oh. Steņš pie tevis. Un tu stendži sēši kāpus galā. Nu jā, nu... Karšu visu lietu tēvs, vai ne? Nu, ja to tā plašāk pateikt, es tā neiebraucu uzreiz. Karšu ir visu lietu tēvs. Viņš tiņi ir gājās par mani. Nē, bet nu labi, lai kā arī būtu, es vienkārši mēģinu saprast, kāpēc tomēr ir tik liels, nu, atsimtot apdraudējumu sajūtu palielinājusies, jo es varēju saku, jo mēs, protams, iesākāt, pēc kaut, nu, Kaspars sākunāt par to, ka ir tiek uzturēts šī sajūta, vienkārši man liekas, ka viss jau noguš tādā nozīmē, ka, kas varbūt ir slikti, nu tā, ka, nu, nevajag tā pateikt, ai, nu, labi, tur ir Ukraina, tur karo, nu, un tā. Bet, ka tāds kāpums ir par to, ka cilvēki rēķinās, gan izvēra kara iespējamību, es taisnības, ka tas ir diezgan šokāts. Kad tik kādam nav nodoms, lai cilvēki nogurst, un tagad es tam tāpat bez ironijas runāju, ja lietas mainās pakāpeniski, mēs visbiežāk to pat nepamanam. Ja kāds pirms 4 gadiem teiks, ka Krievija iebruks Ukrainā un pasaulē figurēs termins Odesas ebreju fašisti, ja? kas tas tāds ir? Nu, kaut kas neiespējams sadalīt to posmu 20 sīkākos, uzsildi to ūdeni pakāpeniski un piepeši izrādās, kā tur džeki karo Ukrainā, notiek mācības, te kaut kādi strateģiskie bumbvedēji lido, lūk arī patēriņa, kaut kādas tur tendences, noskaņojuma maiņa. Paskatīsimies, kas notiek vēl, kas var notikt vēl pēc 2 gadiem tādā pakāpeniskā režīmā. Nu, man paliek bailes. Nu jā, es nezinu, nē, es aizdomājos, nu man tur bailes ne bailes, bet, nu, tas, ko Eriks saka, es vienkārši mēģinu saprast, jo mēs, man liekas, mēs esam kaut kā bišķi sapinušies, vispār, nevis mēs trīs, bet mēs kā sabiedrība drusku esam sapinušies retorikā ar to, ka arī viss, kas notiek, atskaisa punkts ir, vai to var izmantot Krievijas savās interesēs vai nevar. Tādā nozīmē, nu gan arī vai tā. Ja jūs nezinu, vai jūs... Mēs mēģinām nedaudz vienkāršot jau to stāstu. Ja jūs pamanījāt, bija nedēļas noglē, bija dažos ziņu raidījumos, bija visnotaļ Pew Center tā veiktā aptaujas Rietumu valstīs, kur
darbie NATO dalībvalstu iedzīvotāji. Uh-huh. Kā liels šoks bija tas, ka viņi pateica, ka viņi neuzskata, ka jāiet palīgi aizstāvēt pret Krieviju kā citu dalībvalstu. Dalībvalsts. Bet tas nevis Ukraina, ja? Un tur tie kolēģi žurnālisti, nu viņi tur kaut kādiem Rīgā turistiem, tas mēģināja izvilināt atbildi, nu kas tas tāds, ja, tagad ir, ka tur nezinu, 60% vācieši vai franči saka, ka viņi neies. Viņi neatbalsta šādu stāstu, un tad, protams, panesās nākamais, kad mēs atkal esam nodoti kārtējo reizi. Jā, jā. Ja? Nē, nu, bet tur ņirds vai neņirds, bet tā sajūta tāda ir. Ja? Beigās šai skaistumam pa virsu atnāk vēl vējons, kurš saka, labāk šito nerunā, tāpēc, ka to droši vien izmanto Krieviju. Tu saproti, beigās ir tāda, nu, ir pilnīgi kaut kāda putra. Nu jā, putra, tieši tas, jā. Tas, ko Ēriks teica, bet putra, kas lēnām tiek, ja, teiksim, sildīt, jautājums ar kādu mēķi, vai tam vispār ir apakšā kāds mēķis, vienkārši silsti. Bet tu saki, nodoti. Nē, nu tādā nozīmē, ka redz, kā nu, jā. Viņiem, tā, jā, nu, pēc 5. Pants UTP OJPA izrādās sabiedrības negrib. Nē, bet tas, ko tu gan var redzēt, ka mēs esam varbūt negluži nodot, bet mēs esam spēles elements, kaut kāds kauliņš, ja? Iespējams, pilnīgi nebūtiski pēc būtības. Ja? Nu, ja neskait mūsu gāzes, ja, teiksim, apslēptās, nu, bet es atveru. Bet ar mums spēlē. Ar mums spēlē tā ir retorika, gan no vienas, gan no otras puses. Un tas varbūt ir tas, kas baida. Ja. Mm. Es atveru Google vai, nu, piemēram, vēstures grāmatu. Tur nav nevienas rindkopas bez nodevības. Tur viss ir tīra nodevība ar atsevišķiem tur kaut kādiem īsiem izņēmumiem. Un kas liek domāt, ka šī brīža, kad ģeopolitiskā situācija būs tīru, romantisku, nesautīgu jūtu, caurstrāvot, nezinu, Bet paklāt, bet es atvainojos, es kaut kā nostādu kādu neērtu tā situāciju, bet Kaspar, nu, tu pieteikoši arī labi, zini, politisko, teiksim, kā tas saucās, nu, ne menedžmentu, bet, nu, politehnoloģiju. Zaņķi. Nu, zaņķi, okei, okay. Nē, es vienkārši domāju, ka mēs tā kā tajā savā retorikā paši sapinamies, respektīvi, to nedrīkst, pa to nerunājam, tāpēc, ka to var izmantot Krievijā, to... Un te arī, respektīvi, man liekas, ka beigās jau tas tā kā kaut kas... Sapinamies uz bēgļiem, sapinamies uz šito un uz Pride arī. Nu, dabūs iekšās no abiem un vēl no Pride. Jā, un Pride beigās atnāks un piebeigs to, kas vēl... Kādi jūs esat cīnīķi? Mēs neesam, mēs esam romantiski, melnie, tumšie, bet tomēr... Ei, es vienkārši domāju, ka jo labi, es saprotu, ka tagad ir jaunā tēsta. Varbūt tā ir vienīgā vispār stratēģija, kā izdzīvot, ka to nedaudz tā kā pasmēties, pajokot. Ja? Ļoti, es saprotu, viss cieņi. Es vienkārši domāju par to, ka labi, ir tagad stāsts par to, ka tā ir kaut kā, mēs nedrīkstam aiztikt spēcdienas, tāpēc, ka viņi mūs sargā. Nu, pret Krieviju. Tur skaidrs, tur neviens nedrīkst iejaukties. Tad, piemēram, es varēju saku, žurnālisti paprasa Vējoniem par to pašu, nu, par šo, ka šis tik zemes atbalsts. Vējons uztais veselu sazvērstības teoriju, kāpēc tieši tagad šis pils centrēs atvainojas, ja kāds nezinu, tas ir starptautisks zolīdz kantors. Kāpēc tieši tagad tas parādās, kad NATO ministri tiekoties aizsardzības. Izsakot, mēs sākām dzīvot kaut kādās tādā stresa un kaut kādu teoriju tādā vidē. Nē, nu, varbūt arī nedaudz saskaramies ar realitāti, jo vienā gadījumā mums ienaidnieku tēls ir skaidrs un ir uzbūvēts, jo, kamēr rietumu pusē viņš dēļ, nu, nezinu, nu, tā skaitā Amerikas iepriekšējās vai pat varbūt esošās ārpolitikas ir, nu, teiksim, rietumu intelektuālā vidē. Nu, nezinu, Brian Zino, teiksim, faktiski un kaut kāds tur Lembergs, ja, pagājušajā gadā faktiski runāja gan arī tā kā sinhroni, ja. Šitas ir labs. Attiecībā Brian, pret to, teiksim, jā, jā, skartībā, es neironu. Kāda ir NATO tur loma. Es pat liekas, man pat ietvīto, jo burtiski bija tā, ka gan arī vieniem tiem pašiem vārdiem. Varbūt vienkārši Lembergs ir Brian Zino fans. Nu, jā, apmēram vienos gados Brian Zino pat laikam nedaudz vecāks. Tā kā. Bet tu var saprast, ja, ka tas, kas pie mums it kā ir tā kā nenormāli prokrievisks, ar zem, teiks, nodevīgs pret kādām Latvijas interesēm, tas rietumos, Francijā, droši vien Anglijā, tā nemaz nav, jo viņi ir daudz ko dabūjuši sevī norīt, ja, dēļ ļaunumasīm un visa cita, ja, un Krievija viņiem pat tās mazākais ļaunums, ja. Jautājums, kā tas vispār ir, var no trešās puses skatoties, ja. Nu, esmu pabijis arī nesen tuvajos austrumos, ļoti laipni, izpalīdzīgi cilvēki, draudzīgi, bet no tādu mazliet rūktumiņu un uz jautājumu, nu kas tad tur ir, kāpēc?
Viņi saka, nu kā jūs atlidojat, jūs sabombardējat, sagraujat mūsu valsts sistēmu, tur nogalinat cilvēkus, radat valstī haosu, izlaižat no cietumiem noziedziniekus, kuri pārņem varu, un tagad griež cilvēkiem rīklas, un jūs uzskatat, ka tas ir viss islāms. Nu, viņi nekad nebūtu no cietumiem iznākuši, ja jūs te mūs nelīdinātu raķetes virsū. Nu kā? Nu? Citiem vārdiem sakot, ja es pareizi saprotu, tas jūsu... Nu, rietumi bija gana divkosīgi. Mm. Un tādēļ arī viņu tā sabiedrība vai kaut liela labi. Daļa no nu, intelektuālā nu, sabiedrības jā, ir, nu tā, mums tur acīm mazāk kaut kas nesakrīt. Jā. Labi, džentlmeņi, palika, bet tas labā nozīmē palika uz daudz punktiem, jo jūs tad interesants tēmas parāvāt vaļā, bet man jums jāsaka paldies. Paldies. Ēriks Tensnieks, Kaspars Rolštēns, un tiekamies kaut pēc... Freidisks tevi kaut kas freidisks. Seksualitāte. Izspiestā. Tiekamies pēc nedēļas.